mūsu aizsardzība bija tāda paša dažbrīd. Viņi vāca visu laiku uzbrukuma bumbas. Tad mēs visi sakoncentrējamies kā komanda, sākam aizsardzībā strādāt, palīdzēt, atbloķēt. Uzbrukums arī aizgāja. Āmolas samet, beigās trojks un vinējām viņus. Pret Ventspili bija iepriekšā spēle bija neveiksmīga, slikti nospēlējām. Un ja būtu nospēlējuši kā šodien cīnījušies, es domāju, ka Ventspili arī mēs būtu vinējuši. Bet nu, otrā puslaikā, nezinu, beigās varbūt metām pa groziem. Mēs vienā brīdī vienkārši spēlējām, piespēlējām visu riņķi un neviens negribēja ne mest. Ne... Jā, met jau pa groziem, nemet grozi nevar jau savākt tos punktiņus nekādīgi. Tad sākām mēs un varbūt ar bišķi paveicās un nocīnējāmies aizsardzībā. Neļāvām pretniekiem izcenīt atkārtots uzbrukums un viss pa kārtībā. Sagādājām Baronam pirmo zaudējumu sezonā un ļoti patika. Par spēli kopumā bija, protams, grūti brīži, bet beigās mēs vairāk palikām kā komanda, tāpēc domāju, mēs arī uzvarējām, tāpēc mēs arī beigās iemetām tos izšķirošos metienus un tā spēle iznāca tāda, kā viņa iznāca. Pozitīvi mums Sānis iemeta varbūt tos izšķirošos metienus, bet es uzskatu, ka visu komandu ņem izkārtotos metienus un visu komandu paveic to darbu, lai tādu metienu beigās būtu, lai mums tā uzvara būtu.